Only dealers you took was a plea. My boo and money, Wally P. Shout out my label, that's me. I own 100% of my cuts, bitch. Nobody taking a fee. 3.14159265 3. I'm the king of NYC. Jūs saprotat vai nesaprotat, viņš tur nodeš visus citus reperus, ka viņam sanāk, tā kā viņam, viņš nevienam nemaksā nekādus parādus, nodokļus par to, ka viņš tais mūziku, viņš savāc visu sev, un viņš par to ierēc, par, ka visi citi maksā kaut kādiem šitiem te leibliem, kas, tur, kas viņus tā kā atbalsta un tā tā, un viņš pats visu dara, tā kā jā. Plea, my boy and money.